Caur Juliju Stepaņenko Kremlis izteno ļoti veiksmīgu mēģinājumu iegūt politisko varu Latvijā. Un līdz šim samērā veiksmīgi piesaista atbalstu vienotās Krievijas politiskajām idejām no cilvēkiem, kuri faktiski saskaņu negribētu vēlēt, un kuriem ir pat aizspriedumi pret tādu partiju, kurai ir sadarbības līgums ar Krievijas varas partiju vienotā Krievija. Julija Stepaņenko pēc nonākšanas Saeimā, kā 13. Saeimas deputāte, samērā ātri izlēma izstāties no saskaņas. Kaut arī viņa Saeimā tika iekšā caur saskaņas sarakstu. Un šī izstāšanās notika ar vienošanos. Šī vienošanās bija samērā jocīga tajā ziņā, ka abas puses ļoti draudzīgi apņēmās cieši kooperēt. Un Julija Stepaņenko, pat publicējot šo vienošanos, ierakstīja: teikšu jums tā, ka nemainīsies šajā situācijā pilnīgi nekas, tikai pie manas uzstāšanās vairs nebūs šiltīt saskaņa. Tātad pilnīgi nekas nemainīsies, viņa darbosies vēl ar vien tālāk kā saskaņas biedra, un līdz šim šī vienošanās nav tikusi laust. Laikam viņa ir vēl ar vien spēkā. Un Julija Stepaņenko filtrēs iekšā gan pie Gobzema, tad viņai Gobzems nepatika, viņa pameta viņu un aizskrēja pie Šlesera. Pie Šlesera viņa jau tiek bīdīta kā Latvijas prezidenta kandidāte. Tātad saskaņas cilvēks pavisam nopietni tiek bīdīts pa prezidenta kandidātu, un tas politiskais spēks, kurš to dara, nav izteikti krievisks. Viņš nav tāds pavisam skaidrs Kremļa cildināšanas politiskais spēks, bet gan arī piesaista būtiskā skaitā latviešu vēlētājus, kuri nebūtu īsti gatavi atbalstīt tādus politiskos spēkus, kas saskaņas centru vai Latvijas Krievu savienību. Un šai ziņā Kremļa projekts tik tiešām ir ļoti veiksmīgs, jo saskaņas lojalitāte Julijai jau nav zudusi. Viņa vēl ar vien ir šis sadarbības līgums, viņa vēl ar vien iestājas par saskaņas lietām. Vienkārši viņai oficiāli nav klāta šiltīta saskaņa. Un viņa tiešām ar šādu kursu piesaista sev samērā plašu atbalstītāju skaitu, kuri saskaņu gluži neatbalstītu. Tā kā atbalstot gan Gobzema partiju, likums un kārtība, gan Šlesera partiju, Latvija pirmajā vietā, mums faktiski atbalstot politisko partiju vienotā Krievija. Julija Stepaņenko tur mērķtiecīgi tiek bīdīta iekšā, lai viņa vēlāk varētu organizēt saskaņas nonākšanu pie varas. Tas ir tāds pavisam skaidrs Kremļa projekts, kā viņi tiešām varētu sagrābt varu Latvijā, un līdz šim viņi to dara samērā veiksmīgi. Vienotā Krievija ar Julijas Stepaņenko projektu līdz šim brauc samērā labi, jo viņa ir spējusi iefiltrēties tajos divos izteiktākajākos antivakseru kustības politiskajos spēkos. Un šajos spēkos viņa tiešām ieņem arī augstas pozīcijas,
viņai ir liela politiskā ietekme, un cilvēki, kuri nekad nebalsotu pa saskaņu, nekad nebalsotu pa Latvijas-Krievu savienību, pēkšņi skrien bariem pakaļ Julijai Stepaņenko. Tā kā atbalstot tādas partijas kā Likums un kārtība un Latvija pirmajā vietā, pēc vēlēšanām var nākties sastapties ar ļoti nepatīkamu pārsteigumu, ar saskaņas nonākšanu pie šprices. Un, nu, vai to tiešām tie cilvēki grib, kuri iet uz tiem visiem rododendriem un uz šim visām tautas sapulcēm? Diez vai, bet Kremļa apmuļķošanas kampaņa ir tik tiešām veiksmīga, jo viņi spēj pakļaut tos politiskos spēkus savām politiskajām interesēm. Paldies, ka skatījāties!